Neatīrīto notekūdeņu noplūde jūrā aizvadītajā naktī novērsta un Liepājas ūdens attīrīšanas iekārtas atsākušas strādāt ar pilnu jaudu. Tikmēr valsts policijā saistībā ar rezervuāra daļēju sagrūšanu ierosināts krimināla process par noziedzīgu nodarījumu pret vidi. Savukārt netālu izvietotās viesnīcas jau saskaras ar sekām. Viesi tās pamet vai atceļ rezervācijas. Turpina Hargots Pakalns no TV Kurzeme. Aptuveni divos naktī uz otrdienu noslēgušies darbi, lai Liepājas attīrīšanas iekārtas varētu atsākt darbu pagaidu režīmā. Uzstādīti un palaisti septiņi sūkņi, kas pārpumpē notekūdeņus, apējot sagrubušo priekš attīrīšanas sekciju. Bet vienīgajai veselai sekcijai uzstādīti dažādi stiprinājumi, lai arī tā no pārslodes nesagrūtu. Vienlaikus turpinās avārijas seku novēršanas darbi, sagrubušās sienas tehniskā ekspertīze un avārijas iemeslu skaidrošana kopā ar Rīgas Tehniskās universitātes ekspertiem. Savukārt valsts policijā saistībā ar neatīrīto notekūdeņu noplūdi uzsākts krimināla process pēc krimināla likuma 11. Nodaļas par noziedzīgiem nodarījumiem pret dabas vidi. Uzsāktā krimināla procesa ietvaros valsts policijā izmeklēšana ir uzsākta tādēļ, lai varētu sākotnēji fiksēt notikumu vietā esošos apstākļus, apzināt liecības un iegūt ekspertu slēdzienus un tālāko procesuālo darbību laikā lemtu par konkrētu krimināla procesa kvalifikāciju un atbilstoši dabas videi nodarītajam kaitējumam, kas šobrīd vēl tiek apzināts un to skaidro un risina valsts vides dienests. Lai arī notekūdeņu noplūde jūrā pārtraukta, joprojām spēkā ir aicinājums nepeldēt piekrastes teritorijās, sākot no Liepājas pilsētas pludmales uz ziemeļiem līdz Sakas pagastam. Piekrastes iedzīvotāji un atpūtnieki gan nav sajūsmā par viņiem liekto iespēju peldēties. Iesākumā likās, ka tas ir vispār kaut kas traki briesmīgs. Un likās, nu kā tā var būt mūsu dienās un ko lai tagad dara. Un rādi draugi arī satraukušies, ko nu lai tagad dara, kas nu te tagad notiksies. Viesmājām tas ir tāds diezgan būtisks sitiens, teiksim, tā zem jostas vietas, jo viesi atceļ rezervācijas, viesi saritina savu teltīti, brauc projām, jo tie, kuri braukuši uz jūru atpūsties, pilnīgi loģiski, kad viņš maina virzienu. Nodavām informāciju viesiem, viņi, protams, bija pārsteigti par to, ka nu, nevar iet pie jūras, protams, mēs teicām, ka tas nav dzīvībai bīstam, bet tanī pašā laikā nu, nav patīkami iet gar jūru staigāties, ja tu zini, ka tur ir piesārņojums, jo īpaši notekūdeņu piesārņojums. Tikmēr saņemti pirmie SIA Liepājas ūdens laboratorijas jūras ūdens analīžu rezultāti, kuriem paraugi ņemti trijās Liepājas pludmalēs, tostarp iepratīm attīrīšanas iekārtām. Zarnu nūjiņu pastiprināta klātbūtne ūdenī nav fiksēta. Savukārt zarnu enterokoku testēšanas rezultāti būs zināmi šovakar. Vienlaikus ūdens analīzes pēc veselības inspekcijas pasūtījuma veic arī Zinātniskais institūts BIOR, kas sola rezultātus sniegt trešdien pēcpusdienā vai ceturtdien no rīta. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.